Bet, teiksim, šitā bildi, tā bija intriģējoša pat par sevi, jo, piemēram, ir vienmēr jautājums, kas ir sainītī. Margarita Starasta ir atstājusi neizdzēšamus iespaidus, es pat nezinu, cik paaudžu bērniem, jo tās viņas ilustrētās un arī sarakstītās grāmatas, kas bērnībā nonāca manā rīcībā. Daudz no tām bija lasījuši un skatījušies jau mani brāļi un māsa, faktiski uzauguši pie šīm grāmatām. Un tās tad tās bija iesējis tādos kopīgos albumos, kas kaut kādā ziņā mazliet atgādināja to milzu grāmatu, kas te ir izdota, kur ir apkopotas visas Starasta ilustrētās grāmatas. Un, nu, līdz ar to es tās skatījos jau tādas pamatīgi apbružātas, nodriskātas un brieži vien vēl papildināts ar kaut kādiem zīmējumiem un ķeburiem. Protams, nāca klāt vēl arvien jaunas un jaunas, bet kaut kā jocīgā kārtā atmiņā man ir palikušas vislabāk tieši tās pašas vecākās. Teiksim, pelēkais namiņš, tas es nezinu, kāpēc man ir tāds īpaši mīļš vienmēr bijis. Aiz pakalnīja, kur zaļojas mažojoši treila pāboliņš, atradās neliels pelēks namiņš. Pie namiņa auga gara saulespuķa stingrām tumšzaļām lapām. No rīta, kad saulespuķi pamodās un pagrieza savu dzelteno galvu pret spožo sauli, skrapstēdams atvērās namiņa durtiņas un atdarījās baltais tāšu slēģītis. Ak, kādi darbi tad sākās pagalmā. Kaķu mudiķis cirta žagarus, vecais trušu trūtiņš apravēja bieti, un gaiļu dailis slaucīja pagalmu, bet baltā pīļu pēka meklēja spaini. Daudziem māksliniekiem ir savs rokraksts, un pēc tā tie ir atpazīstami. Taču Starasta gadījumā ir vēl kaut kāda tāda īpatnība, kas, manuprāt, ir ļoti nozīmīga, jo bērnu grāmatu ilustrācijās tas ir tāds... atdarināšanas kārdinājums. Jo man liekas, ka tieši tikpat daudz bērnu, cik ir un paaudžu, cik ir uzauguši ar Starasta grāmatām, nu varbūt netik daudz, bet liela daļa no šiem bērniem ir izjutuši kaut kādā mazā vecumā kārdinājumu pārzīmēt kaut ko no Starasta grāmatām. Man bērnībā es biju stipri iedvesmots. Es domāju, ka viņa mīl bērnus. To var saprast, gan lasot grāmatas, vai gan skatoties ilustrācijas. Viņa mīl pasauli, viņa mīl bērnus. Es pat izlasīju viņas dzīves stāstu 5 gadus atpakaļ. Meklēju internetā par viņu un biju šokēts, ka viņa tik tādi piedzīvojami dzīvē sanāca. Un es lasīju arī Ziļuku krieviski bērnībā. Ja? Un es atceros ļoti labi to stāstu. Pilnīgi skaidri atceros. Un es meklēju vēl grāmatas. No viņas vēl bērnība gribēja, lai man vecāki nopirktu. Tā pirmā bija Melbalta, jā, tad palāk. Jā, bet absolūti, es tagad skatos un pajaunu. Es šajās bildēs es neredzēju, ja? Bet es atpazinu viņa stilu. Nu, es ļoti mīlu dabu un manuprāt, viņai visi zīmējumi ir par dabu gandrīz. Viņa, manuprāt, viņa arī mīl dabu, mīlēja. Un viņa gribēja parādīt to savu mīlestību savas ilustrācijās. Un tur ir kaut kas, kas nav aprakstams, manuprāt, tas nāk... Nu, tā ir māksla, vai ne? Es vienkārši personīgi uztveru tos zīmējumus.
savā bērnībā es pētīju skudras un visu kaut ko darīju. Man arī ar, tagad es rakstu skaņas dabā un man vienmēr ar dabu bija saistīta dzīve kaut kādā veidā. Un es varbūt pateicoties arī Margarita Starastei, tas viss arī. Nākošajā rītā Ziļuks mazliet aizguļas. Viņš būtu gulējis vēl ilgāk, bet viņu pamodina jautri smiekli. Jā, kas gan tur smējās? Ziļuks izraušas no sēnes un skatās. Pie viņa mājas ir atkal kurmis un spāre, spožais sprādzis un pelīte, vesels pūlis vaboļu un skudriņu māsiņu. Atvilcies arī kliemezes un pat tārpiņš izrācies no zemes. Es domāju, ka viņa paliks kā vesela ikona, jo negluži varbūt literatūrā viņa būs kā kopums, ilustrācija un viņas pašas rakstītās grāmatas, ar kurām daudzi uzauguši un daudzi, es domāju, varbūt pat ir sākuši saprast savu ētiku dzīvē caur to labsirdīgo stāstu, ko viņa stāsta, jo viņa stāsts, manuprāt, ir ārkārtīgi labsirdīgi. Pat ja tur notiek dažādi notikumi un šausmas, viss notiek tāpat ļoti labvēlīgā gaisotnē, kas arī zīmējumos parādās. Kas, man liekas, ļoti trūkst mūsdienu bērniem, godīgi sakot. Es domāju, viņa zīmē, kā viņai pašai patīk. Es domāju, ka viņa neuztraucās par tādām rafinētām lietām, par ko mūsdienās varētu būt mākslinieki uztrauktos. Vai nav par sentimentālu, vai nav par saldu. Es domāju, ka neeksistē tāda. Viņa tīri, es domāju, bez lielām pārdomām no sirds ļoti tieši darīja to lietu, kas viņai patika. Viņa ar to dzīvoja. Tas parādās visā viņas mūžā. Bet negantais viesulis pamanīja skraukšķīt un aizelsies drāzā šurp no pamalas. Jū, viesulis ieaurojas un panācis kraukšķīt veļ viņus priekš ar savu brāzmaino elpu. Aizpūš mazo vīrelu pāri sukstiņu ciemam kūliņiem veļ pāri upei uz mežu, pāri izciltumam uz malkas krēdām, izmet virs koku galiem un tad blaukš pret priedes stombru. Jū, auro viesulis locītams koku kalotnes, aizjoņo pazūd kā nebijis. Atstāja kraukšķīti guļam, salaustu kabalu gabaliņos. Es viņu atradu drusku vēlāk, eju pie Rūķa skoloties, bet viņa ārkārtīgi, man liekas, viena no pirmajām, varbūt otrā. Es saprotu, ka pirmā laikam 42. Gadā iznāks šī 43. Gadā. Un te tā attiecības starp tekstu un bildēm ir krietni pa labu tekstam. Var teikt, ka tas ir stāsts, kurš tīts ilustrēts, nevis bilžu grāmata, kurā ir teksts. Un ir Rūķis, kurš kaut kādā veidā panāk to, ka visi zvēri sāk mācīties. Tā jātrāpa vai nu tad, kad tu pats esi ļoti mazs bērns, vai kad tev ir mazi bērni. Tad viņi varbūt ir īsti laikā. Es domāju, ka varbūt stāresti, nu, protams, arī bērniem, bet varbūt stāresti pat vairāk ir vajadzīgi vecākiem nevis bērniem. Es tā domāju, jo viņa ir kaut kāds tāds, nu, visi saka, tas mīļums un tā, tas tā arī ir. Viņa tāds tā kā mīļuma, tāds labestības un visa tāda kārtīgā, sakārtotā, viennozīmīgā tāds garants, es domāju. Varbūt, ka pieaugušiem tas pat vajadzīgs ir vairāk nekā bērniem, jo, kad mēs saprotam tā pasauli tā ļoti sarežģīta un tā, tad kaut kas tāds, tāds viennozīmīgi, skaidrs, pozitīvs, tas varbūt ir vajadzīgs vecākiem. Jo, man liekas, bērns varbūt tais mīļuma kategorijās pat tā nedomā. Ja viņš uzauga tādā mīļā, labā atmosfērā, viņš varbūt nemeklē grāmatās to. Man patīk tas posms, tie pirmie stāresti darbi, kur ir tāds
tāds humors un asprātība un tāds varbūt tajā stāstījumā vēl netika tāds pareizs, lai gan, protams, laimīgs beigas, mēs visi pēc tām laimīgām beigām ilgojamies, un tas ir ļoti labi, tā arī jābūt, un labi ir labi, un tie, kas nav tik labi, tie kļūst labi un saprot savus vainus un kļūdas un labojās. Es domāju, tas ētiskais kodols, kas tur ir, tam tā arī ir jābūt. Vai varētu saskatīt tādus kā sekotājus? Es tādu tieši nevarētu nosaukt nevienu, kas man liekas, kas būtu nu, tā stārasts iespaidā. Man liekas, ka viņa tāda ir vienīgā. Tas rokraksts, ko vēl nevar nosaukt par to specifisko stārasts rokrakstu, domāju, tur saplūst daudz tā laika, man liekas, tāds tendens. Tur var Kronenbergu saskatīt, tur Margarita Kovaļevska. Un man ļoti pat patīk tieši tie viņas melnbaltie zīmējumi, kur vēl ir tāda mazliet tāda līnija, tāda neizkopta tai savā apaļumā, vēl tāda detalizācija mazliet tādu vibrējošu tādu to līniju un kompozīcijas tādas jau kā vēlāk arī tas viss attīstās tāds visi tāds apaļš un kompakts un mīlīgs, bet vēl nav tas pavisam nogludinātais, tas apaļais stils, kas varbūt vēlākos gados tīri pa tādu grafisku līniju runājot. Un arī kolorīts, liekas, ka arī to viņi vēlākos gados apgūst tādu to savu specifisko krāsu, tādu salikumu, kas viennozīmīgi, nu, pat neredzot, kas tur zīmēts signalizēt, tas ir viņas darbs. Šo vēstuli tev sūta tavs stārķu vīrs. Viņš liek teikt, ka esot labi pārceļojis pāri jūrām un turoties pie labas veselības. Viņš cer, ka tev vienmēr vēl ir tikpat balts viduklis un tikpat spoži melnas astis spaules. Ja tavs spāns ir jau sadzījis, tad nākošo vasaru arī tu varēsi lidot šurpu. Vecā ligzda vēl vienmēr ir ozolā, tikai nākamkad tā būs pamatīgi jāpārbūvē, lai olas nebirtu cauri. Zvirbuļu Tomiņš sūta tev čiepstošas sveicienus un šo vēstuli rakstu Rūķu Labrences ar zosu spalvu, bet to lielo tintestraipu, kas redzams pašā lapas vidū, to uzmet tavs vīrs personīgi pats ar savu knābīti. Es esmu pēdējā, tiešām man liekas arī, nu, lai gan tādām zīmēm sevišķi daudz netic, bet sākot no šī gada sākuma, ir man bijušas vairākas ļoti tādas interesantas diskusijas par tieši par Margarita Stārastes grāmatām. Un man ir bijis ļoti grūti pēc šīm diskusijām, kas ir bijušas tādas nu, ārkārtīgi pretējas. Ļoti tādu noliedzošu viedokli un tad atkal ar ļoti tādu sajūsmas pilnu viedokli. Man ir bijis ļoti grūti atrast savu tādu stāju, kā es pret to attiecos. Tad es sapratu, ka tas, kā es redzu un kā es izjūtu Margarita Stārasti, nāk caur tādu profesionālo varēšanu. Un tas, man liekas, arī ir tas, kas Margarita Stārastē ir unikāls, nu, ilustratoru, bet varbūt arī ne ilustratoru kontekstā, jo mums ļoti maz ir tādi cilvēki, kas spējuši izveidot savu pasauli absolūti no A līdz Z un pie tās turēties ļoti ilgu laiku. Ja tagad strādājot diezgan daudziem ilustratoriem, es viņiem to novēlu, protams, bet man nav viegli saredzēt starp šiem cilvēkiem, kur spētu tādā ilgtermiņā uzbūvēt šo paši savu tādu valstību un to arī noturēt. Man liekas, ka tas viņas piemērs caur šo tādu maratonu skrējienu, tas ir darbā radošā. Tas ir tas, ko es vērtēju visaugstāk. Ja es skatos uz Margaritas Stārastes zīmējumiem, nu, tiešām tīri no profesionālā viedokļa, tad man šeit ir diezgan skaidri redzams, ka viņa ir centusies. Un arī, ja mēs paskatāmies kaut kādās agrīnās grāmatas, viņa ir ļoti strādājusi,
lai izskoptu savu rokrakstu, lai izskoptu savu stilu. Tas ir ļoti sarežģīti, jebkuram māksliniekam tas ir nu, ārkārtīgi grūts uzdevums. Un, protams, ka to viņi ir darījusi speciāli un ar nolūku. Viņi ir domājusi, kā parādīt, kā pilnveidot. Un tā, jebkurā gadījumā tā ir konstrukcija, šis te rokraksts. Viņš veidojās no dažādiem, nu, tādiem gabaliņiem, protams, no rakstura, no cilvēka, no vides, bet tā ir konstrukcija, manuprāt. Viņas pasaule ir slēpjoša. Man liekas, ka viņa caur tādu ārkārtīgi lielu, it kā gaišu, pozitīvu, krūzuļu, mīļumiņu, mīļvārdiņu meklēšanu. Viņa cenšas kaut ko noslēpt un no kaut kā pasargāt. Un, man liekas, ka tas interesantais ir tas, ka tu vienmēr sajūti to brīdi, ka tiešām arī tā kā Santa nemēr rakstīt tajā rakstā, ka tu jūti, ka es tā ir vēl kaut kas, jo es atceros, man Margaret Starrs grāmatas varbūt nav bijušas pašas, nu, tās nozīmīgākās bērnībā, bet bija grāmata, kas notiek Dižmežā, un tur bija tāda aina ar Laumiņa Rūķīšu ciemu, kurš ir pēkšņi ir izpostīts. Un man tas atstāja nu, tik spilgtu tādu netaisnības sajūtu par to, ka nu, viss tas skruzuļainums, viss tas skaistums ir vienkārši ņemts un izpostīts. Un tāpēc man liekas, ka tā pasaule nu, tiešām tāda arī ir. Viņa mēģina noslēpt tos pāri darījumus caur to ārkārtīgi nu, tādu mirdzumu bagāto zīmējumu. Man mīļākā grāmata nav. Ā, ne, ir. 423. Tā, es domāju. 423. Un es tieši īstenībā lasīšu arī to. Es lasīšu arī to vietu, kur ir izpostīts tas. Jo man liekas, ka nevajag izpostīt. Bet kas tad tur samtainās taciņas galā? Rūķu darinātais uzraksts norauts un gabalos saplēsts guļ mētrās. Un vēl jaunāk ir papāršu ciematā. Tur pa šo laiku iebrukuši mošķu, biezokni ļaundari. Visi pagalmas ēdekļi un sēņu galdiņi sadargāti. Visi smaiņu durtiņas līdz galam vaļā, dzīvoklīši savandīti. Turziņas saplēsts zāļu tējas izbārstīts. Cibiņas un dārgo ziežu trauciņu drumstalās sadauzīti mētājas pa grīdu. Tikai to spēcīgās smaržas vēl klīst pa istabiņām. Piemiņu vislabāk ir neizbojāt. Stārstas piemiņu vislabāk ir sakopot to viņas devumu tādu, kāds viņš ir. Nemēģināt ļoti aktīvi viņu tādu pašu iedrukāt mūsu tādā dzīvē iekšā, meklēt drīzāk tam jaunas interpretācijas, bet atstāt ar visām smaržām, ar visām garšām un mēģināt to iekonservēt. Man liekas, ka es tā gribētu.